Sveiki visiem! Ar jums Emīls no FX Finance un prognozes uz 14. jūniju 11. gadu. Tātad par eiro skatāmies. Mums ir mazliet viņš nokrities līdz pārdošanām par 44,45 nav aizgājis. Tātad šeit augstākā cena bija 43,7, tātad ļoti minimāli pietrūkās, tad 1,3 punkti, bet cena vēl nekur tālu nav aizgājusi, tāpēc mēs mūsu pārdošanas varam tajā pašā pozīcijā arī atstāt. Ja gadījumā eiro vēl mazliet pakāpsies, tad tā varēsim ielīst šajās pārdošanās. Ja cena neaizies, tad, diemžēl, neko arī šeit vairs izdarīt nevaram. Tagad pārdošanās līst nevajadzētu. Ir jāsagaida, ka cena pienāk tieši pie signāla. Lūk. Uz eiro būtībā tas ir arī vienīgais. Tātad šīs te pārdošanas nekādus pirkumus pagaidām nevar sameklēt, kas būtu pēc iespējas drošāki. Tāpēc pieturamies vien pie šīm te pārdošanām. Lūk, runājot par franku, tātad šeit arī mēs iestājāmies pirkumos no šīs te līnijas. Tātad šeit īsta caurstiena nav bijis. Tātad līdz arī parādīšu, tātad šeit mums bija tikai aptuveni 18 punktu caurstiens, bet zinām, ka tas nav īsti, tāpēc franku droši varam arī turēt uz augšu. Viņš arī nekur tālu nav aizgājis mums. Tad mūsu pirkumi vēl joprojām saglabājas. Lūk, būtībā mūsu mērķis šiem te pirkumiem ir šī te līnija, tātad šis te sanais kanāls, tātad kas mums bija. Un atgriešanās pie šī kanāla, bet drošāk, protams, būtu, savu darījumu aizvērt ciet par cenu tātad 84,65. Tas būtu drošākais variants, ko jūs varētu tātad izdarīt. Varbūt tās līdz pašai augšai var arī neturēt. Jo mērķis arī vēl joprojām ir diezgan liels, tātad aptuveni. Tātad 85 punkti, tātad labs darījums. Tad tas arī būtu mērķis šim te dolāram pret franku. Lūk, būtībā vairāk uz franka nekādi pirkšanas pārdošanas saskatām nav vienīgais, ko mēs varam izdarīt, ja gadījumā viņš tomēr krītās uz leju, un caur šo te tātad līmeni, tad 83,30, tad pie atgriešanās mēs varam atvērt pārdošanas. Bet būtībā viņam vēl joprojām saglabājas tīši stabili pirkumi. Lūk, dolārs Kanāda. Tātad šeit mēs bijām iestājušies pārdošanās pār 90, tātad no šīs te pretestības līnijas, precīzi nevar pateikt, jo tad prognozēs arī bija ielikts no pretestības līnijas, precīzi cenu uzrādīt nevarēju. Un mērķis bija tātad 70 punkti, bet būtībā, ja jūs iestājaties no šīs līnijas, tad tas ir aptuveni par cenu 80, tad 97, 80. Tad uz doto mirkli jums tātad ir aptuveni 40 punkti plusā, un mērķis ir jāpārliek uz šo te līniju. Tātad mazliet pirms šīs līnijas, tas tātad ir jūsu mērķis, vairs neturam tieši 70 punktus, bet gan līdz šeit līnijai cena ir aptuveni 97,15, līdz kurai tad varētu turēt šo te darījumu. Un iestāties pirkumos var tātad par cenu 97 aptuveni 0,5. Tad 97,15 fiksējam pārdošanas, 97,05 iestājamies pirkumos. Un mērķis šiem te pirkumiem, kā jau sen minēju, ir tātad šeit pašās augšās, tātad šī te pretestības līnija, tātad lūk šim te kanālam. Kā redzam. Risks ir jāizvieto tātad drošākais variants zem šiem te zemākiem punktiem, tad aptuveni 95, 90, bet tikpat labi var izvietot zem šie te minimumiem, tātad 96, aptuveni 40, tātad iekonomēt 50 punktus, kas nav maz, teiksim tā. Labi, tad būtībā uz Kanādas tas ir, un arī neaizmirstam, ka šī līnija ir jāpiekoriģē tagad. Tad lūk šādi te mums izskatās. Drošākais, ko jūs varat izdarīt, protams, iestājoties šajos te pirkumos no 97,05, viņus fiksēt pie šīs te pretestības. Tad mērķis arī nav nemaz tik niecīgs. Tad tie būtu mums aptuveni tātad savi 60 punkti, kas nav maz. Risks mums būtu aptuveni tāds pats, tad 65 punkti. Tad šādā darījumā droši arī var, teiksim, šo darījumu droši var izmantot.
Nu, lūk, tad tas ir, kas mums ir saskatāms uz Kanādas. Tālāk, Austrālijas dolārs. Tie, kas vakar uzskatīja, tātad šo te mazliet paņemšu malā, tie, kas uzskatīja, ka šis tev ir tāda īsts caurstiens, tad, nu, teiksim tā, viņš nebija neīsts. Jā, tātad šeit 37 punkti. Jā, nu, gandrīz vai ideāls caurstiens, bet mazliet pietrūkās. Tie, kas to uzskatīja par īstu, pie atgriešanās pārdevējā, kā minēja, un tātad pie atlēciena tātad nopelnīgi līdz zemākai slēgšanās cenai. Tie, kas attiecīgi neiestājās, nu arī nekas traks. Tagad, ko mēs varam darīt, ir tātad uzzīmēt šādu te līniju. Jā, tad caur šiem te maksimumiem uz šiem te minimumiem, un tad šo te paralēli līniju pārvietot šeit augšā. Un tagad mums izveidojas šeit potenciālais kanāls un pārdošanas ir par cenu aptuveni 0,695. Pārdošanas, kurās mēs tādu varam iestāties, un mērķis šīm te pārdošanām ir līdz pat kanāla atbalstam. Tad tas ir uz Austrālijas dolāru. Pirkumu pagaidām nekāda nav saskatām. Vienīgais, nu, ja mēs arī tā apstamies, jā, tad, ja mēs uzskatām šo te par īstu caurstienu, kas būtībā tas arī ir, tad pie atgriešanās pie šī līmeņa par cenu aptuveni 0,580 mēs varam iestāties pirkumos, tātad ar risku aptuveni 70 punkti un mērķi augstāko slēgšanās cenu, jā, atkarībā no tā, kur viņa tātad būs. Tad pirkumi ir iespējami par cenu 0,580. Tālāk, Jaunzēlandes dolārs. Tātad šeit saglabājas tas pats signāls, tātad iet uz pārdošanu no atgriešanās pie šī te caursistā kanāla. Tātad par cenu 82,20 mēs varam izlikt mūsu pārdošanas. Risks tiek izvietots virs šīm te virsotnēm un mērķis vai nu šī te zemākā slēgšanās cena, vai nu līdz pat šīm te horizontālajiem līmenim. Abi varianti ir pareizi. Tātad normāls mērķis, jā, tātad ir 100 punkti, maksimāls mērķis ir aptuveni 130 punkti. Risks neatkarībā no mērķa ir tātad 75 punkti. Tad ir labs darījums. Nu, lūk, tad būtībā tās ir arī visas prognozes. Tad eiro, kā redzam, arī jau sāk mazliet vairāk kristies. Jā, franks mums vēl nekur tālu nav aizgājis. Bet, nu, būtībā tās tad ir arī visas prognozes uz 14. jūniju 11. gadu. Neaizmirstam visu apstīties smalkāk. Jā, tā tad fxf.lv mājaslapā sadaļā forums. Tātad visi šie darījumi, visi šīs prognozes būs tur izvietots ar mērķiem, riskiem un precīzām cenām. Paldies par uzmanību, veiksmīgu jums tirdzniecību!